Labais 3 plus 10 kreisais 4 50. Pie kērba kreisais 4 bremzēt uz rotors no kreisās. Simts uzman no āras, kreisais 3 iekša plus, uz rotarī labais 2. Uz kreisais 1 plus, turēt. Jā. Simts. Jā. Garš trampolīns uz labais 6 plus. Tālāk. 70 pa kreiso bremzēt trampolīnā rotors no kreisās as. Uz labais 1. Uz kreisais 3 šaurs. 20 Jā. Labais 2 mīnus turēt iekšā uz trampolīnā uz kreisais 3 uz labais 4 30. Labais 3 garš vēlu uz Kreisais 4, 3, 50 šaurs rotors no labās, uz labo 3 iekša. Trampolīnā uz kreiso, uz kreiso 3 uz āru, trampolīnā uz kreiso 3 uzman mīnus apeksā. Trampolīnā 10, labais 3 mīnus. Uz trampolīnu. Jā. Uz kreisais 4. Tālāk. 70 bremzēt, rotēris no kreisās. Uz kreiso 1 plus iekšā. Simts, labais 4 turēt. Uz kreisais 4 garš, izejā 30. Redi. Kreisais 4 garš, izejā 30, bremzēt rotors no kreisās. Uz kreisais 5, 4 pie riepām. Aha. Tālāk. 30, labais 3, rotors no labās. Šaurs, šaur izejā. Uz labais 6. Jā. 100 trampolīnā pa vidu, 50 slīd, labais 4 vēlu, 20, kreisais 3 mīnus vēlu, 50, kreisais 5 mīnus garš, izejā iekšā uz rotaris no kreisās, turēt kreiso, 30, Rotors no kreisās studēt kreiso. Jā. 30 pirms žoga kreisais 2 uz 2. Finišā. Ir. Reiz bija stipri labāk.